Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā veidot jaunumu sarakstus jūsu mājaslapā. Dosimies uz administratīvo sadaļu. Izvēlamies sadaļu ar nosaukumu jaunumu kategorijas. Te mēs izveidosim jaunu jaunumu kategoriju, kurai mēs pievienosim pēc tam attiecīgos jaunumus. Pievienot kategoriju. Dodamies tālāk uz sadaļu jaunumi. Un izveidosim jaunu jaunumu, pievienot jaunumu nospiežam, ierakstam nosaukumu. Jaunumu veidošanas logs ir ļoti līdzīgs lapušu veidošanas logam, tādēļ sīkāks informāciju par informācijas ievadīšanu jūs varat apskatīt citos video. Tālāk tie ir redzams datums, tas datums parasti ir šīs dienas. Un tas norādīs konkrētā jaunuma pievienoto datumu, kad viņš ir publicēts. Tālāk ir redzams jaunumu kategorijas, tajā mēs izvēlēsimies jaunu jaunumu, to kategoriju, kur mēs izveidojām, un ierakstīsim īsu aprakstu. Īsais apraksts parādās visu jaunumu sarakstā, un tagad tiek jaunums atvērts pilnā informācijā, tad parādās pilnais apraksts. Ievadīsim kādu pilnu aprakstu, pievienosim kādus attēlus. Nospiežam podziņu saglabāt. Un tālāk mēs izveidosim navigācijas sadaļā sadaļu, kas būs paredzēta šiem. Dodamies navigācijas sadaļu, nospiežam podziņu pievienot. Ierakstīsim jaunu jaunumi. Kā dokumentu mēs piesaistīsim šo jaunumu kategoriju ar nosaukumu jauni jaunumi. Un nospiežam podziņu pievienot. Tālāk dodamies uz vizuālo sadaļu, pārlādējam lapu, un redzam mums jaunā sadaļa jauni jaunumi. Uzspiežot virsū, mēs redzam jaunumu sarakstu, kurā šoreiz mums ir tikai viens jaunums. Lai būtu vairāk jaunumu, mums atkal jādodas administratīvo sadaļu, jāizvēlas sadaļa jaunumi, jāpiesaista pie šīs jaunuma kategorijas vēl kādi. Pievienosim dažus. Tālāk dodas uz vizuālo sadaļu, pārlādējam lapu, un redzam arī citus jaunumus ar īsiem aprakstiem un tiem piedarošām bildēm. Galvenā bilde parasti tiek parādīta kā pirmā. Atverot jaunumu, mēs redzam arī pārējās bildes iekšpusē. Lai izdzēstu jaunumus un jaunumu kategorijas, mums jādodas tālāk atkal uz administratīvo sadaļu. Jāizvēlas šis pats jaunums. Jāieliek ķeksīts tam pretī un jānospiež podziņu dzēst. Nospiežam dodamies uz vizuālo sadaļu, un redzam, ka mūsu jaunums vairāk nav aktīvs, neuzrādās. Tālāk, lai izdzēstu kategoriju, dodamies uz sadaļu jaunu kategorijas, un nodzēšam nost mūsu izveidu kategoriju. Un neaizmirstiet to izdzēst arī no navigācijas sadaļas. Tas arī būtu viss par jaunumu veidošanu. Paldies par uzmanību!